sometimes scary, sometimes gentle, sometimes shiny, sometimes lazy. If you're gonna catch me fast, that will be what you do last. Nākamā lieta, kas saistīta ar elektrību, tad kas tas tāds ir? Kas tas ir? Nē. Es vēlreiz pamēģināšu ar skaņu tātad. Jā, tas ir blenders, ļoti labi, ļoti labi. Es jau, tas ir blenders. Tad jūs nemaz ne... Ok, es parādīšu blenderi vienkārši citiem cilvēkiem, kam nelikās, ka tas ir blenders. Tātad blenderis plus skaņa plus kustība. Tātad. Nē. Tātad skaņa vēlreiz. Nē. Ok, kustība. Jā, mikseris, tas ir mikseris. Jā, ar elektrību. Tātad ļoti uzmanīgi. Šo priekšmetu var atrast cilvēku mājās. Tā, bišķiņ, mazliet. Kas tas ir? Nu, nav tas putek. Kas? Nē, nē. Ak, Dievs. Tā. Jā, 30 sekundes. Es jums atklāšu vienkārši, jo savādāk jūs... A, jā!